Skautu un gaidu kustība ir pasaulē lielākā jauniešu organizācija, kas apvieno 40 miljonus cilvēku. Arī Latvijā šai kustībai ir jau 100 gadu garumā mērām vēsture. Šīs jauniešu patriotiskās audzināšanas organizācijas devīze ir arvien modri, un tas nozīmē būt modram par sevi, līdzcilvēkiem un valsti. Šonadēļ gandrīz 450 skauti un gaidas no Latvijas, ASV, Kanādas un citām valstīm pulcējās Lubānas novada Indrānu pagasta ezerniekos nometnē 100 gadus ugunskurs. Par to plašāk Vidzemes televīzija. Patriotiskā gaisotnē aizrojošās nodarbībās, spēlēs un āra dzīves aktivitātēs rit nedēļa ezerniekos, kas skautiem un gaidām dod iespēju gan atskatīties uz 100 gadē paveikto, gan turpināt savu skautisma misiju. Mēs ne tikai mācām šo te patriotisku audzināšanu, kas iet mēzglis, iet pārgainos un arī tādas pašsaprotamas lietas, bet katrā ziņā mēs mācām arī šo te stāju būt sabiedrībai noderīgam pilsonim, neaizmirst par šo ikdienas labo darbu, kas mums ir jāizdara. Un mēs esam tāds neformālās izglītības veids, kas papildina gan ģimenē to, ko vecāki iedod bērnam, gan arī skolu. Man personīgi arī svarīgi ir tas patriotisms, ko ieaudzina šeit par dzimtenes mīlestību un latviskās tās vērtības. Un es arī darbojoties skautos kļūstu patstāvīgāks, atbildīgāks. Un skautisms noteikti man ir savā ziņā norūdījis un arī veido mani par jaunu vīrieti. Šobrīd Latvijā ir ap 800 aktīvu skautu un gaidu, kas regulāri apmeklējot nodarbības un nometnes, attīsta sevī pašpaļāvību, vajadzību izzināt, gribu mācīties un prasmi dzīvot saskaņā ar dabu, par ko liecina arī šīs nedēļas notikumi. Šī nometnē bija pilnīgi viss, bija dažādas laikapstākļas, izbaudījām gan pērkona negaiss, gan šitādi te saulīti. Arī nodarbības ļoti daudz interesants bija, teiksim, kalējas rādījuma meistarklases savējo un varēja arī pats padarboties tā. Un arī ļoti interesanti satikt ir trimdas latviešus. Ir labi apbraukt uz Latviju no Austrālijas un redzēt visu to dabu, ko vienmēr dzird dziesmās un ko mātes un tēvi un vecmātes un vectēvi stāsta. Un it kā šeit būtu kaut kāda debes manna un dažreiz neticām, bet tad apbrauc un tiešām ir šeit skaista zemīte. Neatkarīgi no niansēm, kas katrai valstī skautu kustībā ir nedaudz atšķirīgas, visus vieno viens kopīgs mērķis darīt pasauli labāku, par ko liecina arī skautu aktīvi iesaisti akcijā 100 labie darbi Latvijai. Jāpiebilst, ka atzīmējot Latvijas skautu 100 gadi, tika godināti ilgadējie skautu vadītāji un svinīgi apzīmogota Latvijas pasta 1000 eksemplāru tirāžā izdota aploksne skautismam Latvijā 100. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.